visi šodien radākoši! Apsūdīsies! Paskatieties apkārt pa labi un kreisi! Un pasakiet viens otram, ka jūs esat varoņi! Varoņi! Skatoties uz jums, Latvija ir cerība! Jūs esat lasījuši Satversmi? Jā! Kas tur ir rakstīts? Mēs esam vara! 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 Atcerieties, viņai draugi, ka jūs, neviens jūs neglābs! Jūs katram iekļūst pa līderi šodien! Esam! Yeah! Neceriet uz nekādu Mesiju, neceriet uz Buldozeru, neceriet uz nekādu līderi! Jums iekļūst pa līderi šodien! Jā! Jā, Jāni! Un brīvību! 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 Latvija! Latvija! Jūs katrs esat līderis! Jūs katrs esat buldozers! Jūs katrs esat mēsija šodien! Jūs to saprotat? Jā! Mēs nedrīkstam sadarboties ar teroristu likumiem! Jūs saprotat? Nesadarbosimies, Jāni! Nevardarbīga nesadarbošanās! Uz katra soļa! Kur šeit ir vara? Mēs esam vara! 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 Un skatāties uz katru policistu ar smaidu! Viņi lielākā daļa ir muzejā! Policija ir tautas pusē! Tas nozīmē, ka Kariņam un Levitam ir pamats uztraukties! Jā! Mīļie draugi, lai jums burvīgs noskaņojums! Un vēlreiz! Brīvību! Brīvību!